Labdien! Prieks jūs aicināt uz diskusiju par finansējumu pieejamības veicināšanas jautājumiem. Šodien mēs gribam kopā ar finanšu nozares pārstāvjiem paraudzīties uz tiem būtiskākajiem jautājumiem, kas ir noticis pagājušajā gadā, kā mēs redzam, kā attīstīsies šis gads, un galvenais padiskutēt par to, kādas ir iespējas palielināt finansējumu pieejamību mūsu klientiem. Es vispirms gribētu stādīt priekšā sevi. Es esmu Finanšu nozares asociācijas valdes priekšsēdētājs Sanita Bajāru, un šodien diskusijā pievienosies mani kolēģi, asociācijas biedri, tātad Ieva Tetere, Seb Bankas valdes priekšsēdētāja, Finanšu nozares asociācijas padomas priekšsēdētāja, Reinis Rubens, Svedbanka valdes priekšsēdētājs, Finanšu nozares asociācijas padomas priekšsēdētāja vietnieks Kerlija Gabriloviča, Luminor banka, Latvijas filiāles vadītāja Roberts Idelsons, Signet bankas valdes priekšsēdētājs Dmitrijs Latišels, Bloraņu bankas valdes priekšsēdētājs Mārtiņš Āboliņš, Citadel banka ekonomists, mūsu makroekonomistu grupas vadītājs un fiskālās disciplīnas padomas loceklis un Reinis Bērziņš, attīstības finanses institūcijas Altuma valdes priekšsēdētājs. Šie visi sarunu dalībnieki ir atvērti jūsu jautājumiem, un kopā mēs centīsimies paskatīties uz tiem būtiskākajiem jautājumiem, ko mēs kā asociācija esam identificējuši, lai runātu tālāk jau par finansējumu pieejamību. Bet pirms mēs ķeramies klāt pie pasākumu plāna, es gribētu pāris vārdos ieskicēt, kas tad ir bijis būtiskākais 20. Gadā, ko mēs esam paveikuši. Pirmkārt, mēs esam strādājuši pie parādzēšanas jautājumiem no iepriekšējās krīzes. Parādzēšanas likuma paketes faktiski ir dzēsti vairāk kā 100 miljonu eiro. Kopumā tas ir skārs 2,5 tūkstoši aizņēmējus un 1100 galvenieks. Mēs esam strādājuši pie sekto obligāciju likuma projekta izstrādes, un šobrīd šis likums ir pieņemts pirmajā lasījumā. Mēs esam īstenojuši virkni pasākumus, lai strādātu pie samērīguma, teiksim, vairošanas un pārējais uz riskos balstītu pieeju attiecībā uz noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas un terorismu finansēšanas mazināšanas jautājumiem. Mēs esam faktiski ieviesuši jaunu sistēmu attiecībā uz studiju un studējošo kreditēšanas finansēšanu. Mēs esam izstrādājuši ilgtspējīgas finansēšanas pozīciju, esam strādājuši pie jautājumiem, kas ir saistīti ar valsts atbalsta jautājumiem, valsts fondēto pensiju līdzekļu mērķtiecīgāk ieguldīšanu. Tostarp ir pieviesti 100% akciju plāni, un par šiem jautājumiem mēs arī parunāsim diskusijā vairāk. Un kā jau visa sabiedrība, mēs arī esam daudz strādājuši pie digitālo pakalpojumu pilnveides. Strādājot pie tā, lai varētu saviem klientiem piedāvāt pakalpojumus attālināt un, protams, arī skatītos par visu, teiksim tā, datu apmaiņas drošības jautājumiem. Mēs esam kā nozare bijuši ļoti būtisks atbalsts un palīgs saviem klientiem, un kopš gada sākuma faktiski moratorija ietvaros mēs esam restruktūrizējuši vairāk kā 13 tūkstoši darījumus par summu vairāk lielāku kā 1,1 miljārds eiro. Un šobrīd mēs redzam, ka faktiski maksājuma kvalitāte 20. Gadā ir pat labāka kā 19. Gadā, un pieprasījums pēc restruktūrizācijas darījumiem šobrīd ir zems. Ja mēs vērtējam šī brīža aktivitāti pret māju aktivitāti, tas ir apmēram 15%. Atsākoties otrajam vilnim, mēs šobrīd arī sākām, teiksim, vākt papildu statistiku un esam pārstruktūrējuši no 1. Oktobra līdz 31. Janvārim mazāk kā 1000 darījumus par summu, kas ir ap 100 miljoniem eiro. Un jūs redzat, ka kopumā no moratorija ietvaros pārstruktūrizētā miljona, tas ir salīdzinoši krietni mazāka aktivitāte. Un tālāk mēs arī turpinām strādāt pie šo individuālo risinājumu piedāvāšanas un meklēšanas. Un, protams, ka mēs skatāmies, kādā veidā situācija eskalēsies un attīstīsies. Bet kā jau es gribēju vēlreiz uzsvērt, ka mēs uzskatām, ka 20. Gadā maksājuma disciplīna salīdzinoši ir laba un kredīta portfels ir tiešām labā kvalitātē. Un tālāk jau ejot uz priekšu, mēs gribam šodien tiešām runāt par to,
ko darīt pēc pandēmijas un kā faktiski attīstīties, un tāpēc ir svarīgs finansējums. Un finansējuma pieejamības veicināšanu mēs saskatām šajos četros virzienos. Mēs gribam runāt par kreditēšanu, mēs gribam runāt par kapitāla tirgus attīstību, par finanšu pratību un, protams, par mūsu nākošās 10 gadus lielāko prioritāti un šo būtiskāko virzienu, kas ir ilgtspējīgas finanses. Par šiem visiem jautājumiem mēs arī šīs diskusijas laikā diskutēsim. Un, protams, tas ir tikai sākums. Mēs esam piedāvājuši šādu te, tiksim, aktivitāšu plānu, bet tas ir tikai projekts, kurš attīstīsies laika gaitā. Un mēs pie šiem jautājumiem atgriezīsimies atkal un atkal. Un pirms mēs ejam diskusijā pie plāna, es gribētu kā pirmajam dot vārdu Finanšu nozars asociācijas makroekonomistu grupas vadītājiem Mārtiņam Āboliņam, kurš ir Citadel bankas ekonomists un fiskālās disciplīnas padomes loceklis, lai viņš ieskicētu, kā tad izskatās makroekonomiskā situācija un prognozes 21. Gadam. Lūdzu, Mārtiņ. Labrīt, Sanita, tiešām paldies par iespēju stāties un labrīt arī visiem skatītājiem. 5 minūtēs mēnāšu ieskicēt un iedot to ietvaru šodienas diskusijai par, tiešām par to, kas notiek ekonomikā. Tad trīs virzieni. Dažos vārdos atskatāmies uz pagājušo gadu, kas ir noticis un kur mēs bijām gada nogalē arī salīdzinājumā to, ko mēs gaidījām varbūt gada sākumā. Otrs, kur mēs esam šodien, tad Covid pandēmijas otrajā vilnī, kā dažādi ierobežojumi ietekmē ekonomiku. Nu, un trešais, protams, kas varbūt ir būtiskākais, ir jau skats uz nākotni, ko mēs sagaidām šī gada laikā, ko mēs sagaidām 2022. Gadā, kā attīstīties ekonomiku un ko tas nozīmē mums visiem. Tad sākam ar pagājušo gadu. Nu, tā labā ziņa, protams, ir, ka ekonomikas kritums nebija tik strauji, kā mēs bažījāmies Covid pandēmijas sākumā. Prognozes vienā brīdī jau mēs gaidījām varbūt 7, varbūt 8% iekšzemes koprodukta kritumu. Pēc fakta mēs redzam, kad ir daudz labāk, tad tas prozoriskais vērtējums minus 3,5%. Kas, nu, salīdzinot ar pasauli kopumā, ir tāds pasaules vidējais rādītājs, daudz labāk nekā lielai daļai citu Eiropas valstu, bet nu, nedaudz sliktākā kaimiņiem nekā Igaunijai, kā Lietuvai, kur gan tie faktori, kāpēc mēs esam atpalikuši pagājušajā gadā no kaimiņiem, manuprāt, ir tiešām tādi, nu, varbūt veiksmes vai precīzāk neveiksmes jautājums, nedaudz ekonomikas struktūras. Tad atšķirībā no kaimiņiem mums ir bija problēmas tranzīta nozarē, mums ir liels aviācijas sektors, kas šajā krīzē vairāk cieta. Tāpēc, jā, mēs esam nedaudz atpalikuši, bet es nedomāju, ka tas automātiski nozīmē, ka mums būs kaut kādas jaunas plaisas parādīsies Baltijā, vai mēs tā, teiksim, struktūrāli atpaliksim no kaimiņiem. Arī darba tirgū tā situācija, protams, pasliktinājās, bezdarbs ir pieaudzis, reizrādēs bezdarbs šobrīd tu 8%, faktiskais tu 9%, bet nokal pret prognozēm situācija būtiski labāk, tik gaidīts vairāk kā 10% bezdarbs, ka varētu būt. Tas tad ir tas pagājušais gads, jā, kritums bija, tam sekoja strauja atkopšanās un attiecīgi, nokal gadu pašās beigās mums ir Covid otrais vilnis, līdz ar to mīnus 3,5%. Protams, ka tas ir vidējā temperatūra un situācija nozarēs ļoti, ļoti atšķirās, es teiktu, brīžiem tad arī paradoksi jau redzam ekonomikā liela un, nu, ekonomistiem vienmēr patīk kaut kādas burtas piemeklēt, kā tad izstāsts, nu, bija gan vai V veida, vai L veida atkopšanās, šobrīd izstāsts vairāk kā tā K veida, ir daļai ekonomikas atkopšanās bijusi ļoti strauja, un situācija jau šodien ir labāk nekā tā bija pirms pandēmijas. Nu, nākāl, protams, ir daļa ekonomikas, kur nav nekāda atkopšanās notikusi, un te mēs pamatā domājam par pakalpojumu nozarēm. Un tiešām pakalpojumu nozara šobrīd ir tas vājākais punkts ekonomikā, kas arī saprotams, viņas ir vairāk skar visi ar epidemiologisko drošību saistīti ierobežojumi, tad nozara, daudz nozara darbība ir vienkārši apturēta. Tas ir turisms, tās ir restorāni, tie dažādi veidi pakalpojumi, šobrīd redzam dažu veidu, teiksim, tirdzniecība. Tā ka tās nozares, kur ir darbība apturēta vai būtiski ierobežota, protams, ka tur tā krīze ir,
Un, diemžēl, bieži vien šīs ir arī tādas mazā biznesa nozares, kas nozīmē, no valsts puses ir grūti sniegt precīzi atbalstu, jo tur ir gan ēna ekonomika, gan katrs, nu, kā nu māk šajā juridiskajā nodokļu ietvarā to savu darbību organizēt, tā to dara, un līdz ar to tās unikālās situācijas ir daudz, un mēs redzam, ka valstī ir salīdzinoši grūti sniegt tādu precīzi atbalstu. Tad, jā, nu, šajās pakalpojumu nozarēs tiešām tā situācija ir ļoti, ļoti grūta. Mēs skatāmies patēriņu kopumā, tas varbūt tāds pozitīvais pārsteigums, tiešām patēriņš kopumā ir bijis ļoti noturīgs, bet ir bijusi struktūras maiņa, tad, ja pakalpojumi nav pieejami, cilvēki vairāk pērk preces, un to mēs redzējām pagājušā gada laikā mazumtirdzniecība pie kopējā ekonomikas krituma 3,5%, mazumtirdzniecībā pieaugums bija 1,5%, bet, nu, atkal tā situācija šobrīd ļoti atšķirās arī tirdzniecības nozars ietvaros. Ir šie ierobežojumi, kas skar nepārtiks preču tirgotājs, pārtiks preču tirgotājiem, kāds apgrozījums varētu būt pieaudzis. Tāpēc ir tādas, teiksim, pārbīdes un struktūrālas izmaiņas. Bet tā labā ziņa ir, kad arī, ko mēs redzējām pagājušajā gadā, tik līdz ierobežojumi tiek mazināti, tik līdz situācija ar Covid ir uzlabojusies, gan pakalpojumu nozares, gan tirdzniecības nozare diezgan strauji atkopjas. Un tāpēc mēs arī tā kā varētu gaidīt šīs situācijas varbūt atkārtošanos šogad. Pretī šīm nozarēm daudz citādāk un būtiski labāk situācija ir preču nozarēs, īpaši rūpniecība, eksports. Tur mēs pagājušā gada nogalē redzējām jauns rekords, tad preču eksports pirmo reizi pār 13 miljārdiem, 1,7% pieaugums pret 19. Gadu 20. Gadā bija gan labā lauksaimniecības raža, bet arī ļoti, ļoti sekmīgi gada nogalē apsvērts rūpniecībā, nu, tie faktori, kas to veicināja. Un rūpniecībā tas stāsts tomēr ir diezgan globāls. Šobrīd faktiski atspēlējas tie lēmumi, kas tika izdarīti 2020. Gada sākumā, kad sākās Covid pandēmija, bija vispārīgs pieprasījuma kritums, ļoti daudz, kur tika apturēta ražošana, ne tikai Latvijā, ne tikai Eiropā, bet visā pasaulē. Bet pieprasījums ir atkopies daudz straujāk nekā tika gaidīts, kā rezultātā ir arī būtiski sarudzis ļoti daudz dažādu preču krājumu līmenis pasaulē, loģistikas ķēdes diezgan noslogotas, preču transporta izmaksas ir pieaugušas, un rezultātā mēs redzam tiešām, nestoties uz šo Covid otro vilni, pieprasījums rūpniecībā ir, viņš ir diezgan spēcīgs, un arī šī gada sākumā viss, ko mēs redzam, kaut kādi īstermiņa indikātori, vai tie ir jaunie pasūtījumi, vai tā ir elektrības patēriņa rādītāji, nu, neko slikti par rūpniecību nesaka, tur tiešām turpinās laba izaugsme, un daudziem varētu būt tā situācija pat labāka, nekā viņa bija pirms krīzes, tā ka, jā, būtiski atšķirība no iekšējā pakalpojuma nozarēm, kur situācija ir būtiski pasliktināsies. Nu, un arī darba tirgū tā situācija, jā, otrajā vilnī ir pieaudzis bezdarbs, ir atkal cilvēki dīkstāvēs nonākuši, bet pagaidām neizstās tā ļoti, ļoti dramatiska, kā es minēju, redzētājs nedaudz 8%, faktiskais tū 9% bezdarbs, nu, tā nav tāda kritiska situācija. Ja mēs skatāmies uz 2021. 2022. Gadu, manuprāt, tas, kas ir svarīgi saprast, kad Covid krīze, nu, nav tāds tipiska ekonomiskā krīze, tā nav piemēram finanšu krīze, pēc kuras paliek tāda smaga parādu nasta, pēc kuras ir jāmaina ekonomikas struktūra, jo ir bijis kaut kādi, teiksim, neilgtspējīgi, vai tā ir būvniecības nozars attīstība vai kaut kas tamlīdzīgs. Šoreiz tā nav, teiksim, tās paradoksālās lietas, ko mēs redzam kopā ar ekonomikas kritumu, ir tas, ka īstenībā mājasainiecību uzkrājumi pagājušajā gadā ir strauji auguši, visā Baltijā tiek kaut kur starp 12 un 14% gada laikā, tātad bankās ir papildus uzkrājušies Latvijas mājasainiecībām tū 900 miljoniem eiro. Vienlaikus kredīta portfels tika turpināts dzēsts gan mājasainiecību pusē, gan uzņēmumu pusē, tādēļ pie ekonomikas krituma tās, teiksim, uzkrātās naudas ir palicis vairāk. Un te atkal ir tas jautājums par to, ka jā, ir nozars, ir cilvēki, kas ir būtiski cietuši, bet ir atkal pat daudz lielāks skaits cilvēki, kas īsti nav cietuši šajā krīzē, kuriem varbūt pakalpojumi nepieejamība nozīmē vienkārši papildu uzkrājumu veidošanu vai parāda saistību ātrāku dzēšanu.
Un, nu, mēs varam runāt šobrīd, nu, tādas sajūtas, tāds diezgan liels neaktīvas naudas apjoms, kas varētu nonākt patēriņā, nonākt ekonomikas apritē tajā brīdī, kad Covid situācija ļaus atvērt daudz plašāku ekonomiku vaļā. Tas ir ļoti būtiski, bet nu skaidrs, ka šis Covid krīze ir, un otrais vilnis ir bijis jau ilgāks nekā mēs gaidījām, tāpēc mēs skatāmies uz ekonomistu prognozēm, tās ir samazinātas šobrīd, nu tā vidējā prognoze mums ir ap 3%, nu kā kuram ekonomistam tie viedokļi nedaudz atšķirās, bet skaidrs, ka atkopšanās šogad viņi varbūt nav tik strauji, kā mēs gaidījām rudenī pagājušā gada, Bet, manuprāt, kas ir ļoti svarīgi, mēs tomēr sagaidām ļoti lielu atšķirību starp gada pirmo pusi, kad joprojām būs ļoti daudz ierobežojumu ekonomikā un nozara darbību ir apturēta vismaz līdz šiem aprīlī mājām. Un gada otro pusi, kad mēs tomēr ceram uz vakcināciju, mēs ceram uz to, kad arī siltās laiks palīdzēs mazināt saslimstību, kad jau varētu būt daudz, daudz lielāka aktivitāte. Tāpēc jā, tās gada pirmā, otrā puse visticamāk būtiski atšķirās, bet Paturot prātā, protams, ka lielais risks ir jautājums par to, kas notiek ar Covid, visām mutācijām, kas notiek ar vakcinācijas procesu, vai mēs ar to pietiekam ātri tiekam galā. Nu, un, protams, ka situācija arī nav fiksēta. Mēs redzam, pēdējo nedēļu laikā arī Latvijas valdība ir būtiski palielinājusi dažādu veidu ekonomikas atbalstu pasākumus. Ar budžeta deficīta pieaugums būs būtiski lielāks, nekā mēs to prognozējām gada sākumā. Arī tam ir pozitīva ietekme, arī tas palielinās ienākums, palielinās teiksim, patēriņu un investīcijas, piemēram, ceļos, tad tā situācija viņa nav fiksēta. Nu, un kas attiecas uz 22. Gadu, šobrīd tiešām tie visi priekšnosacījumi jau sāk izstīties, ka tas varētu būt ļoti, ļoti labs gads. Pirmais, protams, mēs ceram, ka uz 22. Gadu tomēr ar Covid situācija jau būs palikusi pagātnē. Mēs ar to kaut kādā veidā būsim tikuši galā. Bet tad mēs redzam, ka ekonomikā nāk vienlīdzība gan Eiropas Savienības jaunā perioda fondi, gan Eiropas ekonomikas atjaunošanas līdzekļi, Real Baltica celtniecība uzņem strauvis apgrieziens, un arī privātais sektors visticamāk pārvarot šo nenoteiktības periodu aktivizēsies. Tādēļ tur tā faktora sakritība noliek domāt, ka izaugsme tiešām varētu būt ļoti iespaidīga, mēs varam runāt par arī 5%, pat nedaudz virs 5%. Bet, protams, atkal paturot prātā, ka situācija nav fiksēta, viņa ļoti mainīga gan pie mums, gan arī pasaulē, jo, protams, bez Covid arī citi riski, gan finanšu, teiksim, nozarēm, mēs redzam, globāli, teiksim, akciju tirgos ir ļoti, ļoti augsts novērtējumi un cenas, vai tie ir ģeopolitiskie riski, vai arī, joprojām, tirzniecības kari, ASV, Ķīnas attiecības. Tie visi jautājumi arī ilgtermiņa struktūrāli izaicinājumi nekur nav pazuduši, vai tā ir lēna produktivitātes izaugsme pie mums, vai demogrāfiskie jautājumi. Tā ka, protams, tā situācija nav fiksēta, bet nu, pagaidām ir visi priekšnosacījumi. Tiešām gaidīt 21. Gadu otro pusi un 22. Gadu ar diezgan pozitīvām emocijām. Tā, nu, tas no manas puses tā ātrumā arī viss. Jā, liels paldies, Mārtiņ, šo izsvērto un izvērsto, teiksim, ieskicējumu, kā mēs redzam nākošo un šo gadu. Faktiski jau tomēr tas, ko tu iezīmē, ka pēc būtības izaugsim atjaunosies, un tādēļ ir ļoti svarīgs tas mūsu diskusijas pamat temats, kādā veidā, teiksim, veicināt finanšu pieejamību, lai šo izaugsmi pēc būtības varētu nofinansēt. Bet pirms mēs ejam tālāk diskusijā, es tiešām gribētu arī visiem darīt zinām, ka jūs skatītāji arī varat piedalīties šīs dienas diskusijā uzdodot jautājumus Slido aplikācijā Tēmturis asociācija. Jūs varat uzdot jautājumus konkrētam diskusijas dalībniekam vai visiem diskusijas dalībniekiem. Es centīšos arī šos jautājumus attiecīgi uzdot, un tad mēs centīsimies sniegt atbildes diskusijas sadaļā, kad būsim izgājuši cauri riņķi ar šīm te konkrēti jau pirmā arī riņķa prezentācijām, bet vispirms es gribētu dot vārdu Ievai Teterei, mūsu asociācijas padomas priekšsēdētājai, SEB Bankas valdes priekšsēdētājai, prezentēt šo mūsu 15 punktu plānu finansēšanas pieejamības veicināšanai, kas būtu tad arī tas pamats šīs dienas diskusijai. Ieva, lūdzu. Paldies, Sanita, paldies par vārdu. Labdien, visi skatītāji, klausītāji. Un kā jau Sanita iezīmēja,
Mēs šodien tiešām vēlamies atvērt diskusiju par finansējumu pieejamību un arī par tādu pieprasījumu aktivizēšanu finansējumam. Diezgan daudz esam nozars iekšienē runājuši par to, kas tad ir nepieciešams vēl uzlabot, ko mēs varētu darīt. Esam apzinājuši arī, kā rīkojas citas valstis un kāda ir mūsu pieredze citās valstīs. Un līdz ar to man tiešām gribās teikt, ka šodien šis ir tāds sava veida sākums diskusijai, sava veida tāds sākums varbūt arī straujākām pārmaiņām, un mūsu piedāvātais 15 punktu plāns vai 15 aktivitāšu tāda virzība ir tikai tāds mūsu sākotnējais piedāvājums, un mēs tiešām esam atvērti diskusijai, atvērti uzklausīt ieteikumus, un noteikti tas plāns nav tāda statistiska fiksēta lieta, mēs noteikti to attīstīsim ejot uz priekšu un par to arī runājot. Tā es saku, mēs esam uzlikuši tādus 15 savu veidu veicamos darbus tuvākajiem pāris gadiem, nu, lai mēs kopā sekmētu finansējumu gan pieejamību, gan pieprasījumu. Un es uzlikšu arī šo plānu, lai jūs redzētu, par ko tad mēs runājam. Es ceru, ka tagad plāns ir redzams. Un kā jau Sanita teica, tad mēs esam sadalījuši plānu četrās sadaļās – kreditēšana, kapitāla tirgus, finanšu pratība un ilgtspējīgas finanses. Un ja mēs runājam par kreditēšanu, tad mēs jau visi no tādas klasikas un no pieredzes zinām, ka tad, kad ir krīze, krīze ir arī iespēju laiks. Un to ir viegli vienmēr pateikt, bet izmantot noteikti nevienmēr mums izdodās. Nu, ja mēs paskatāmies 10 gadus atpakaļ, es domāju, ka mēs ar šodienas acīm noteikti teiktu, ka tanī brīdī mēs nebijām gatavi tādai lielai dziļai finanšu un arī ekonomikas krīzei. Bet ja mēs skatāmies uz to, kā šodien jūtas uzņēmēji un kā jūtas mūsu kredītņēmēji, finanšu nozars kredītņēmēji, tad man gribētos tiešām visus uzslavēt un teikt, ka mēs redzam, ka mūsu klientu kredīta portfels ir ļoti labā kvalitātē, ļoti labā stāvoklī. Un tāpēc es teicu, ka ir viegli runāt un ir grūti savukārt atkal varbūt darīt, un es pilnīgi piekrītu, ka dabiski šādos apstākļos, kā arī Mārtiņš teica, kad ir tāda nenoteiktība, ir neziņa par nākotni. Pilnīgi dabīgi un ir tas, ka uzņēmēji arī ir mazliet varbūt apstājušies, iepauzējuši, un mēs ikdienā redzam, ka pieprasījums pēc finansējuma ir ļoti samazinājies. Nu, es teiktu, mēs no tās bankas, ko es pārstāvu, no SEB bankas, es teiktu, ka mēs esam atpakaļ pie kaut kāda 2013. 2014. Gada. Jā, uzņēmēji ir ļoti piesardzīgi, jo stāvoklis nu, nav pārāk stabils, ir mainījušies noieta tirgi, ir mainījušās piegādes ķēdes, es domāju, kad arī Brexit ir izjaucis kaut kādu ierasto dienas kārtību. Tāpēc, kā es saku, mēs caur šo diskusiju noteikti gribam veicināt arī pieprasījumu. Noteikti, skatoties uz priekšu, es domāju, ka lielā fokusā mums būs ilgtspējīgs finansējums un noteikti viss pārēj uz zaļo kursu būs tas, par ko mēs tuvākā laikā noteikti visi kopā runāsim. Un, ja mēs paskatāmies, kas notiek pasaulē, nu, lielais ASV tirgus, tad mēs redzam, ka pēdējo 2 gadu laikā ilgtspējīgo uzņēmumu vērtspapīra apjoms ir pieaudzis no 12 triljoniem uz 17 triljoniem būtiski. Ja mēs paskatāmies, ko saka McKenzie, kas ir lielais vadības konsultācija uzņēmums, viņi saka, ka būtu gatavi, mēs visi būtu gatavi maksāt vismaz 10-20% vairāk par akcijām tiem uzņēmumiem, kuriem jau ir šis
zaļais kurss un tie, kas pārkārtojas uz zaļo kursu. Tāpēc arī zem kreditēšanas mēs kā vienu tādu būtisku punktu noteikti esam visi likuši to, kad arī mēs piedāvāsim produktus, piedāvāsim iespējas izmantot finansējumu tieši pārkārtošanās vajadzībām uz zaļo kursu. Skatoties uz nākamo punktu, kas ir kapitāla tirgus attīstība, nu, šeit jau arī Mārtiņš teica, kad mēs redzam, ka kopēji uzkrājumi, naudas līdzekļu uzkrājumi tirgu ir strauji pieauguši. Iespējams, varbūt mazāk tērējam, noguldījuma apjoms bankās pieaudz 12-16%. Sistēmā kopumā ir ļoti liela likviditāte. Un tāpēc arī šeit zem kapitāla tirgus attīstības kā viena no tādiem pieturs punktiem, ko es gribēju minēt šeit ievadā un noteikti kolēģi paturpinās, ir meklēt jaunus veidus, kā mēs varam atbalstīt to, ka pensiju fonda līdzekļi tiek vairāk izmantot Latvijā, ieguldījumiem Latvijā. Caur obligācijām, caur akcijām, kas savukārt atkal tad varētu tālāk sekmēt to iespēju, ka uzņēmēji būtu spējīgāk aizņemties kredītus bankās. Tā kā noteikti domāsim aktīvāk un mēģināsim radīt dialogu par to, kā šodien to naudu un tos līdzekļus, kas uzkrājās Latvijā, noturēt Latvijā, un caur to radīt arī pievienoto vērtību tālāk mūsu tautsaimniecībai. Nu, un tad ir mūsu sadaļa finanšu pratība, kur man liekas, ka lai arī mēs vairāk šeit runājam tieši par uzņēmēju finansēšanu un uzņēmēju darbību, bet aiz katra uzņēmuma jau stāv cilvēks. Un tam cilvēkam ir ļoti svarīgi, lai finanšu pratības zināšanas būtu labas, gan individuāli, gan arī darbojoties kā uzņēmumu īpašniekam, uzņēmumu vadītājam. Tāpēc šī noteikti ir joma, kas nu, varbūt nenostrādās uzreiz un varbūt vajadzēs ilgāku termiņu, lai mēs to attīstītu, bet es domāju, ka mēs noteikti uzņemsimies tādu būtisku lomu šajos jautājumos, sākot ar to, kad darbosimies pie izglītības skolās un skolēniem, augstākajās mācību iestādēs studentu vidū, līdz pat tam, kad mēs esam apņēmušies arī uztaisīt tādu publisku pieejamu kredīta spējas novērtēšanas modeli, kur jau uzņēmējs, kurš varbūt nav spējas iegūt skolā tās zināšanas, bet tagad ieejot un apskatoties šī modelī, var saprast varu, esmu gatavs aizņemties, neesmu gatavs, kas jāizdara, lai varētu aizņemties. Un noteikti arī paskaidrosim tos galvenos aizņemšanās mehānismus. Nu, un ja mēs ejam uz ilgtspējīgām finansēm, kas ir mūsu ceturtā sadaļa, tad es domāju, ka atkal gribas vilkt tādas paralēles. Krīze pirms 10 gadiem. Nu, īsti gatavi nebijām. Prasības AML jomā pirms 4-3 gadiem arī īsti gatavi nebijām. Nācās varbūt skriet pa priekšu, izdarīt daudz krasus soļus un tikai pēc tam skaidrot, kāpēc bankas rīkojās tā vai citādi. Tāpēc tagad es domāju, ka mēs esam uzlikuši daudzus punktus, lai mēs kopā sadarbojoties ar uzņēmējiem, jau tagad sagatavotos tai lielajai pārējai uz zaļo. Un, kā redzat, pēdējais punkts, pat noslēdzot arī tādu memorandumu starp FKTK un Latvijas Banku un Banku asociāciju. Es, laikam, tad tagad apstāšos un došu vārdu, Sanit, atpakaļ tev. Jā, jau paldies, un kā nākošam es gribētu dot vārdu mūsu asociācijas padomas priekšsēdētāja vietniekam Reinim Rubenim, kas ir Svedbankas valdes priekšsēdētājs, un aicināt viņu varbūt iezīmēt, kā ir mainījusies uzņēmumu finanšu veselību un kādas ir iespējas tos kreditēt, un varbūt arī jau pieskarties konkrētiem aspektiem, kas skar šos mūsu pamatvirziens, kurus mēs šodien gribam diskutēt. Reini, lūdzu. Tā, visiem labdien. Es ļoti ceru, ka man var dzirdēt. Tad
Ļoti labi dzirdam un redzam, viss kārtībā. Ah, brīnišķīgi. Labi, tad tendences, ja novērojam un uzņēmumu veselība, nu, arī droši vien, kā lai saka, apliecināšu to pašu, ko ieteicu, ka nekas nav mainījies, esam šeit, lai kreditētu un kreditētu vēlamies un apetītu uz kreditēšanu tikai vienīgi pieaug, ja tas ir mūsu biznesa. Bet, ja tā varētu teikt, tad problēma ir no diviem aspektiem, no kura, man liekas, Ieva ļoti labi jau vienu pieminēja attiecībā uz pieprasījumu pusi. It sevišķi uzņēmumu pusē tas pieprasījums ir ļoti vājš. Es arī gribētu teikt, ka manā pieredzē viņš ir zemākais 5-6 gados. Tik zemu pieprasījumu pēc kredītiem es neesmu redzējis uzņēmumu pusē. Vai nu tā ir piesardzība, vai ir tas, ka daudz uzņēmumu ir uzkrājuši naudas resursus pieturot investīcijas, bet lielāki ieguldījumi, kur būtu, kā lai saka, kur būtu nepieciešams bankas finansējums, notiek ļoti nedaudz vai relatīvi mazākā apjomā nekā mums kaimiņos. Ja? Privāta persona pusē ir daudz maz normāli, varētu teikt, ka hipotekārā kreditēšana ir sākusi pieaugt un aktivitāte tur ir normāla, bet uzņēmuma pusē ir relatīvi, mēs esam stipri mazāk aktīvi. Bet otrkārt, uzņēmumu veselība vai spēja aizņemties joprojām ir salīdzinoši zemāka nekā viņi ir Igaunijā un Lietuvā. Un šoreiz es dokumentēšu tieši šīs izmaiņas uzņēmuma veselībā. 5 gadus atpakaļ, tā kā mēs pirmo reizi veicām šo analīzi, mēs sapratām, ka Latvijā tikai aptuveni 20%, jeb aptuveni 20 tūkstoši uzņēmumu kvalificējas kredīta kapacitātei, jo izpilda minimālās prasības. Uzņēmiem ir pozitīvs paškapitāls, vismaz 1 eiro apjomā ir akcionāra risks, kas ir nepieciešams, lai banka izskatītu kredītu pieteikumu, un arī ir pozitīva EBITDA tā saucamā vai pozitīva naudas plūsma un neliela peļņa arī 1 eiro apjomā, kā lai saka, banka grib finansēt uzņēmumu, kurš pelna naudu, nevis zaudē naudu. Līdz ar to savā ziņā varētu teikt tā, ka mēs ļoti gaidījām, ko arī izdevās sagaidīt šo reinvestētās peļņas nodokli 0% apjomā, jo tam vajadzētu kaut kādā veidā mazināt vēlmi izvairīties no peļņas apiešanas. Ir pagājuši tagad 5 gadi, un arī 3 gadus jau šis reinvestētās peļņas nodoklis ir 0, un rezultāts tam ir uz esošo momentu. Tas uzņēmumu skaits, kas kvalificējās aizņēmumu pieaudzis no tiem jau manis pieminātajiem 20 tūkstošu uzņēmumiem uz 28 tūkstošiem uzņēmumu. Un ir nevis vairs 20% no visiem uzņēmumiem Latvijā, kuri iesniedz gada pārskats, ja, bet ir 30% no uzņēmumiem. Tas viss ir ļoti labi. Varētu teikt tā, ka tā varbūt ir manas šīs pirmās uzrunas galvenā tēze, kad finansējamo uzņēmumu skaits 5 gadu laikā ir pieaudzis par 40% Latvijā. Bet jāsaka, ka mēs joprojām būtiski atpaliekam no igauņiem un lietuviešiem. Jo Igaunijā šis procents ir tuvāk 60% no visiem uzņēmumiem, kas iesniedz gadu pārskats, un Lietuvā jau virs 40%, bet mums tikai 30%. Un paņemsim kaut vai tikai vienu kategoriju, kurai vajadzētu izpildīties, lai bankas varētu finansēt. Un tas ir šis pozitīvais paškapitāls. Igaunijā šis pozitīvais paškapitāls ir praktiski visiem uzņēmumiem, 96%. Skaidrs, ka ir kaut kāds neliels procents uzņēmumu, kuri cieši zaudējumus, un šo zaudējumu rezultātā šis paškapitāls ir noēsts. Bet Latvijā šis rādītājs ir nevis 96%, ja, bet drusku virs 60%. Ir progress 5 gados, ja mēs esam pieauguši no 56% uz 61%, ir pieaudzis pa 5% skaits uzņēmumu. Bet jāsaka, kā ir, vai nu Latvijā uzņēmēji neprot tik labi nodarboties ar biznesu, vai joprojām diezgan, tā varētu teikt, masveidā izvairās no nodokļiem. Un jāsaka, kā ir, kad sāks maksāt nodokļus, tad uzlabosies finanšu rādītāji, tad arī varēs aizņemties un bankas varēs sākt aktīvāk kreditēt. Es vēl domāju par vēl vienu analoģiju, pieņemsim to, ka, ja jums ir, teiksim, dzīve, lai saka, liktenis ir jūs izaicinājis, jums, teiksim, ir mājās jaunietis vai kāds cits, kurš cieš no kaut kādām atkarībām. Ja viņš atnāk mājās un prasa jums naudiņu, ja pat jums viņa ir, jūs viņam viņa nedosiet, jo jūs ziniet, ka tas nepie kā laba nenovedīs. Nu, līdzīgi ir, teiksim, tiem uzņēmumiem Latvijā, kuri šos nodokļus nemaksā un konstanti strādā ar negatīvu, teiksim, atdevi, un kuriem nav šī paša riska. Skaidrs, ka banka tādas uzņēmumus finansēt nevarēs. Tā kā ir jāatzīst, ka Latvijā vēl diezgan daudz ir ko darīt šajā necaurspīdīgo uzņēmumu segmentā. No tā, paldies.
Jā, Rēņi, liels paldies. Jebkurā gadījumā tiešām prieks, ka palielinās to uzņēmumu skaits, kas var kvalificēties attiecīgi kredīta saņemšanai. Un tagad mēs iziesim tālāk rīņķi un sapratīsim, ko tad mēs esam gatavi vēl piedāvāt, kā risināt šo situāciju, lai šis finansējums būtu pieejams tiem, kam ir šī, teiksim tā, finanšu pozīcija atbilstošā. Un kā nākošais gribu dot vārdu Kelija Gabrilovičai, Luminor banka Latvijas filiāles vadītāji, un es zinu, ka Luminor ir veicis pētījumu par mazo vidējo komersantu attiecīgi noskaņojumu, un varbūt tās, kas ir, teiksim, nokonstatēts šajā pētījumā, un kāda ir šī sajūta, un varbūt arī var ieskicēt, kā mēs izskatāmies Baltijas kontekstā, ja tas ir iespējams. Paldies! Labrīt! Paldies, Sanita! Vai jūs dzirdat mani? Jā, dzirdam brīnišķīgi. Paldies! Jā, labrīt vēlreiz visiem. Jā, patiesi mēs veicam gada nogalē aptāju maziem vidiem uzņēmumiem visā Baltijā, mēģinot saprast, kāds ir viņu noskaņojums, kā viņi ir pārdzīvojuši Covid-pandēmiju, kā tas ir ietekmējis viņu darbību un nākotnes plānus. Un jāsaka, aptuveni viena trešdaļa, Latvijas gadījumā pat mazliet vairāk, 37% uzņēmumu īstenībā projām saglabāja pozitīvu noskaņu. Un pusi no tiem tad vai nu redzējuši, ka īstenībā viņu apgrozījums ir pieaucis, otrai pusei viņa pielāga ir notikuši izmaiņas tādā ziņā, ka viņi ir veikuši pārmaiņas savā darbībā vai savas pakalpojumus un produktus, ko viņi piedāvā. Un ja mēs skatāmies no apgrozījuma viedokļa, ka ap 10% uzņēmumu īstenībā apgrozījums pat ir pieaudzis. Skaidrs, ka ir zināmas nozeres tādas, kā turisms, ēdināšana, kas ir cietošās vairāk, tomēr virkni uzņēmumu īstenībā ir atraduši veidu, kā pielāgoties. Runāt par Baltijas starpību, varbūt tas mazliet turpinot to tēmu, ko arī Reinis uzsāka, starpības ar Latviju un Lietuvu un Igauniju, kas ir interesanti, ka kreditēšana korporatīvā tirgu ir bijis diezgan atšķirīga. Tad Latviju mēs redzējām jākritumu ap 4-5%. Igaunijā īstenībā nebija krituma, bija pieaugums pa 5%, tā kā uzņēmumi ir izlēmuši šo laiku izmantot, īstenībā piesaistot papildus investīcijas, attīstoties un iegūdoties savu nākotnē. Un Lietuvā savukārt kritums bija krietni lielāks nekā Latvijā, pa esam 13-14%. Tas ir ļoti, ļoti būtisks kritums kreditēšanām. Un to varēja ievērot gan Luminor klientu vidū, bet arī kopumā tirgu. Nu jā, un tad skatoties uz šo gadu, tad diezgan līdzīgi jautājums ir tiešām par to, kā uzņēmums skatosies un raugosies uz savu nākotnē uz priekšu. Diezgan liela daļa klientu ir pateikuši, ka viņam vajag gandrīz gadu, lai atlaptu, lai tiešām atgūtu tos apjomus vai biznesa vērienus vai pielāgot savu darbību, ko viņi pazaudēja vai kas tā kā ir nācis kā rezultāts no Covid ietekmēm. Tā kā visticamāk tirgus, ja mēs skatāmies Baltijas virzienā, mūsuprāt, šogad tomēr pieaugs kreditēšanā, bet, protams, atkal jautājums, kā tas atšķirsies no tirgus uz tirgus, no valsts uz valsti un no uzņēmuma uz uzņēmumu. Kas ir pozitīvi, ko mēs varbūt no savas puses varam piedāvāt, ka mēs tiešām esam priecīgi, ka ar janvāri mēs piedāvājam kopā ar Eiropas Investīciju banku jaunu finansēšanas risinājumu tieši maziem vidiem uzņēmumiem, lai ieguldītu investīcijas vai līdzekļu savā darbībā, un tur ir īpaši, tiksim, labvēlīgi nosacījumi klientiem piesakoties šajā programmai, ko mēs tad varam piedāvāt kopā ar EIB maziem vidiem uzņēmumiem visā Baltijā, tā kā cerams uzņēmumu šo arī izmantos.
Jā, Kerli, liels paldies. Pirms mēs ejam tālāk ar mūsu riņķi, es gribētu vēlreiz atgādināt visiem diskusijas klausītājiem par iespēju uzdot jautājumus. Šobrīd vēl tā kā šī iespēja nav pilnā mērā izmantota, tā kā tiešām, es domāju, jau ir izskanējušas ļoti daudz interesantas domas. Un ja jūs gribat uzzināt kaut ko specifisku un konkrētu, tad lūdzu izmantojot šo iespēju uzdodot jautājumus Slido aplikācijā ar Tempturi asociāciju, un mēs centīsimies arī uz šiem jautājumiem atbildēt. Bet tagad ejot uz priekšu, jau diskutējot dziļāk par mūsu šo pasākumu plānu, es gribu dot vārdu Robertam Idelsonam, Signet Bankas valdes priekšsēdētājiem, kurš faktiski arī kā banka ļoti aktīvi, teiksim tā, iesaistās šo te darījumu veidošanā kapitāla, teiksim tā, instrumentu piesaistas jomā. Tā kā varbūt Robert lūdzu ieskicē, kas ir šobrīd aktuāls un ko mēs varam piedāvāt ne tikai kreditēšanas jomā, bet arī šos te kapitāla instrumentus. Jā, labrīt visiem. Paldies, Sanita, par iespēju ieskicēt dažus jautājumus, kas, man liekas, ir aktuāli saistība ar kapitāla tirgus attīstību. Pirmkārt, jāsaka, jā, kapitāla tirgus Latvijā ir ļoti neattīstīts, man liekas, tas traucē nu, gan praktiskajā nozīmē uzņēmumiem, jo viņiem trūkst papildus kanāls finansējuma piesaistīšanai. Un arī valsts mēroga, tas, ka mums ir tas tik neattīstīta birža un neattīstīts kapitāla tirgus, tas, man liekas, starptautiski spēlē arī zināmu, nu tādu trūkumu, norādu zināmu trūkumu. Līdz ar to ļoti apsveicama ir tā iniciatīva, ar kuru iznāca šogad Finanšu kapitāla tirgus komisija, viņi prezentēja 10 soļu plānu, kāda veida var attīstīt kapitāla tirgu. Un šeit, man liekas, lielākais uzsvers ir jāliek tieši uz sākumu uz obligāciju tirgus attīstību, jo es nepabaidīšos no šī vārda, ka visā pasaulē obligācijas ir viens no tādiem izplatītiem, populāriem finansējuma piesaistīšanas veidiem uzņēmumiem, jo tas piedāvā, salīdzinājot bankas kredītu, protams, ir arī daži trūkumi, bet ir arī dažas daudzas priekšrocības. Un līdz ar to, man liekas, Latvijā šis instruments dažādu iemeslu dēļ nav līdz šim guvis savu popularitāti. Man liekas, tas, ka ir uzsākta diskusija jau pagājušajā gadā par šo tēmu, ir ļoti pozitīva, jo kopš tā brīža nu, mēs, piemēram, Signet Bankai esam organizējuši jau 3 obligāciju emisijas, pēdējā no kurām bija diezgan liela 20 miljonu eiro apjoma ELCO obligāciju emisija, un tas, man liekas, arī ļoti labs signāls. Visiem uzņēmumiem aizdomāties par to, ka šis finansējuma piesaistīšanas mehānisms reāli strādā Latvijā un vajag domāt un runāt par to, kāda veidā šādu finansēšanas alternatīvu var uzņēmumi, katrs uzņēmums var izmantot savu darbību. Un arī no otras puses, man liekas, ļoti svarīga diskusija, kas ir uzsākta un kuru mēs arī plānojam savā kapitāla tirgus attīstības plānā. Attīstīt, tas ir kāda veida iesaistīt institucionālus investorus, galvenokārt pensiju fondus, pensiju plānus, lai viņi aktīvāk iegulda līdzekļus kapitāla tirgu, gan akcijas, gan obligācijas, jo kapitāla tirgus attīstība, tas ir tā kā, nu, jābūt līdzsvaram. No vienas puses jābūt instrumentiem, jābūt emitentiem, kas ir kvalitatīvi un kuri vēlas izlaist savas obligācijas un akcijas kapitāla tirgu, bet no otras puses arī jābūt investoriem. Un protams, Latvija ir salīdzinoši maza pagaidām privātu investoru bāzi un cerēt uz to, ka tikai privāti investori varēs nodrošināt tā kapitāla tirgus tādu robustu funkcionēšanu mēs īsti nevaram. Līdz ar to tas, ka pensiju plāni ar saviem ievērojumiem resursiem iesaistās kapitāla tirgu aktīvāk nekā viņi dara to līdz šim, tas arī ļoti svarīgs priekšnosacījums, lai arī uzņēmumiem būtu tā finansēšanas iespējamība caur obligāciju emisijām un caur kapitāla tirgu kopumā. Paldies, jā. Jā, Robert, liels paldies par šo iezīmēm. Es varbūt gribētu tad kā nākošajam dot vārdu Rēnim Bērziņam, jo es zinu, ka viņš arī grib pastāstīt par tieši šo pašu stāstu, jo mums ir kopīgs altumu un pensiju fondu šis kapitāla fonds un pēc būtības tiešām ir šis lielais darījums ar ELCO, varbūt tad kādi ir šie valsts atbalsta instrumenti un ņemot vērā, ka šī valsts atbalsta loma pārvarot krīzes radītās, teiksim, sekas un problēmas ir viens no ļoti būtiskiem aspektiem, varbūt Rēni, tad tu vari ieskicēt tās būtiskākās lietas. Labrīt, kolēģi, labrīt visi.
kur arī piedalās šajā diskusijā, arī vērojot. Un es domāju, ka ļoti pareizi man arī būtu varbūt reflektēt mazliet arī uz ko Roberts iesāka arī par šo pašu kapitāla fondu, bet pirms tam es varbūt nosaukšu tādus globālākus skaļus arī no mūsu puses, no Altuma puses. Mēs mēram precīzi no 12. Mārta, kad arī sākās šis Armagedons, kāda ir ietekme uz Altuma instrumentiem uz tautsaimniecību, un to, ko mēs redzam, ka uz šo brīdi tie ir aptuveni 800 miljoni eiro. Tas skaitlis ir pietiekami zolīts, jo, jāsaka, ir tā, mēs arī, protams, ļoti izšķiram. Ja mēs kādā programmā, piemēram, piešķiram grantu, tad 1 eiro grants, ko piešķīrs Altuma, ir 1 eiro tautsaimniecībai. Savukārt, tajos visos instrumentos, kas ir saistīti ar visdažādākā veida garantijām, kur tieši banks mums ir sadarbības partners, bez kura mēs vispār nevaram iztikt, tur, protams, šis multiplikators ir lielāks un šī summa veidojās lielāka. Un ja tagad ir jāpasās, kā tie 800 miljoni ir veidojušies, tad tieši no Covid instrumentiem, lai gan mums kopumā ir aptuveni, jau, nu jau ir 35 programmas, un šeit varam runāt gan par mājokļa programmu iedzīvotājiem, gan par energoefektivitātes programmu arī, kas mērķēt vairāk ir iedzīvotājiem vai zemes fondu, bet, protams, lielākā daļa ir saistīta ar uzņēmējdarbības instrumentiem. Tad šis skaitlis ir liels, bet aptuveni 200 miljonu no šiem 800 uz ietekmi tautsaimniecībā veidojas tieši no Covid instrumentiem, arī ko Sanita pieteica sākumā, un tie visi ir jauni instrumenti. Un kādi tad viņi ir? Pirmais, ko mēs arī izveidojām, bija speciāla veida garantijas, un garantijas mums ir populāras jau pēdējos daudzus gadus, kad mums portfels ir audzis no 130 pār 300 miljoniem līdz miera laikiem garantija portfels, un šobrīd aug arī tajā skaitā pateicoties Covid garantijām, jo Covid garantijās mēs ieviesām izmaiņu, mēs izdarījām to, ka mēs varējām jau arī izsniegt garantiju uz uzņemtām saistībām bankās, un šobrīd mums ir tie ar aptuveni 230 klienti, šādas garantijas, arī šis tas garantētais apjoms, tas aizdevuma apjoms, kas ir ticis garantēts, ir aptuveni 102 miljonu eiro, un mums šeit ir gan maziņi, tādi salīdzinoši mazi darījumi, kā pār 100 tūkstoši, gan jau tādi nopietnāki, ja, un mums ir arī darījums, piemēram, ar 5 miljoniem, kuram mēs garantējot 5 miljonus, pats tas darījums bankā konkrētajā kredīta iestādē, ir aptuveni 12 miljonu eiro, tātad šeit arī parādās šis multiplikators, kas notiek ar mūsu publisko naudu, ja mēs liekam efektu uz garantiju. Tas ir viens. Otrs saistīts ar garantijām, bet specifiskas garantija veids, pa ko mums ir liels prieks, ir eksporta garantijas. Un eksporta garantijas, jūs arī varbūt esat kādreiz dzirdējuši, tas ir tāds labs produkts, bet Altuma gadījumā tas bija vairāk margināls produkts, jo mēs Eiropas Savienības tieši tur, kur mums tomēr veidojas aptuveni 3/4 liels eksports Latvijai kā valstī kopumā, mēs varējām iet ļoti uzmanīgi, un mūsu mandāts, tur ir, kas bija ticis saskaņots ar Eiropas komisijā, bija ar 2 miljonu eksporta apgrozību. Tad šobrīd tie visi nosacījumi pārskatīti, un mums ir aptuveni 120 jau klienti šādi, un deklarēto, jeb notikušo darījumu apjomu sevi 34 miljonu, un mēs redzam, kā ļoti strauji aug. Tas nav varbūt izšķirīgs skaitlis kopumā tieši šobrīd, bet mēs redzot to tendenci, cik mums margināls produkts bija eksporta garantijas, un kā tas aug, arī ir liels prieks. Un vēl lielāks prieks ir, ka visi šie tie uzņēmumi, kas šeit ir, un šeit varētu savu, piemēram, Latvijas Finiers, ja, Cido, tie ir lieli uzņēmumi, kur izmanto to, un atkal mēs tīrā veidā aizpildam šo tirgus nepilnību. Trešais tāds Covid instruments, ko es gribētu izcelt, ir tieši tas, ko Ridelsona kungs minēja, pašu kapitāla fonds, kurā liels paldies arī kolēģiem no Finanšu asociācijas. Mēs par šo ideju jau bijām daudz runājuši arī tajos mūsu fórumos, kas bija miera laikos, diskutējām, ka tā ir laba lieta, ka šeit Altuma nekonkurētu ar bankām, bet tieši otrādāk mēs būtu kā tāds rīks, kas varētu palīdzēt ar šādu, piemēram, kapitāla injekciju uzņēmumam būt tādā formā, ka var pacelt lielāku aizdevumu, un mēs esam izveidojuši šo te fondu, es varbūt mazāk stāstīšu, kas tas tāds ir, jo pa to jau ir izskanējis, es varbūt pasāstīšu šobrīd, kā izskatās tas darbs, kas ir bijis kopš rudens, kad mēs viņu pieteicām valstiski, bet kas tad ir noticis. Pats svarīgākais ir, ka no šiem 100 miljoniem mēs tieši tā kā plānojam un, teiksim, pa 110% izpildījām plānu piesaistīt pensiju fondus, arī ko Idelsona kungs minēja, cik tas ir ļoti būtiski, ja? Jo mēs bijām nolikuši tev ambīciju tādu, jo bija 50 miljoni valsts nauda, 50 miljoni pensiju fonda nauda, un beigās mēs pat simboliski pat palikām mazākumā, jo redzējām, ka interese ir mazliet lielāka, un tieši devām tad, lai arī tirgus ir privātais vairākumā, un šobrīd mēs esam lielākais akcionārs, bet mēs esam mazākumā, un vispārie pensiju fondi
ir tātad 50 plus miljoni. Ir izveidots darījumu pipelines. Protams, ka šie darījumi nav tādi, kā piemēram COVID garantijas, kuras mēs varam izsniegt tajā skaitā pa divās darba dienās, jo nāk mums darījums no mūsu sadarbības bankas. Mēs, protams, to pārbaudam, ir lietas arī, ko mēs pārčekojam, bet mēs varam strādāt daudz ātrāk. Šajā gadījumā paši kapitāla instrumenti loģiski, vai tas ir kapitāls, vai tas ir kvazikapitāls, vai obligācija emisija, tie ir vairāk mēnešu darbs. Un tieši šīs gada beigas bija smagas tajā ziņā, ka ļoti daudz redzi tos darījumus. Es vadu ar investīciju šo te komiteju, kas nodarbojās ar šīm te investīcijām, un tur ir tātad trīs galvenā personāla cilvēki, neatkarīgs eksperts un pārstāvis no pensiju fondiem. Tātad mēs seši cilvēki katru ceturtdienu visu pēcpusdienu veltam tieši šim darbam. Un, protams, ir kaut kāds brīdis, ka tā sajūta ir, tu redzi, kā saka, darījumu cauruļu vadā, ir šie te darījumi, bet, nu, nav vēl tas gols, nu, vienreiz uzsitam pa štangu, otrreiz, ja, tādā hokeja valodā runājot. Nu, tagad ir liels prieks, jo arī Roberta minētais telko darījums mums ir bijis ļoti simbolisks. Piemēram, tajā skaitā mēs apzināti atstājām šo te obligāciju kvotu, ka daļa no šī finansa aiziet uz obligācijām, Altum pats ir kapitāla tirgos, 4 gadus mēs esam pēc kārtas finansējuši. Tātad finansējuši atsevišķi savus programmas, emitējot obligācijas, un zinām visus šos plus, par ko arī Roberts runāja. Un Elko darījums ir labs ne tikai tāpēc, ka tas ir liels eksportējošs uzņēmums, bet arī tajā skaitā, ka tas ir bijis darījums, kurā bijuši 80 investori un vairākas kredītiestādes, bet arī Altum veidotais fonds kopā ar pensiju fondiem. Un par ko man ir prieks, mēs bijām labs katalizators, mēs ļoti katalizējām šo darījumu no vienas puses. Tajā pašā laikā mēs precīzi apstājāmies tur, kur varētu būt nojaukšanās, iejaukšanās, nu, tirgu, kuru tas var sevi sakārtot. Jo redzot mūsu šo te fonda apetīti, mums bija iespēja, un mēs bijām izteikuši vēl daudz vairāk šīs obligācijas iegādāties, bet mēs apstājāmies tieši tur, lai nekādā veidā arī nekropļotu tirgu, un kupons bija zolītis, tā kā šis ir tas, par ko ir prieks. Un pēdējais no COVID instrumentiem, ko es gribēju pieminēt, ir apgrozāmo līdzekļu aizdevumu, jo visi instruments arī, kurus minēju, loģiski ir sadarbība ar bankām vai tirgu, bet ir reizes, kad Altumam novirzot atsevišķu finansējumu riska segumā, var atļauties tos darījumus, kuros kaut kādu iemeslu pēc industrija nevēlas kreditēt. Un mums šeit arī šī statistika ir tāda, un to, ko mēs redzam, mums ļoti bieži arī pašas bankas saka, lūdzu, mēs diemžēl nevaram, bet nu ejiet lūdzu, paskatāties, varbūt varat Altumā. Tad šajā programmā mums ir bijis aptuveni 1200 pieteikumu skaits, pietiekami liels. Uzņēmumi liela daļa ir zināmi, industrijas ir visplašākās, bet par to, ka man ir prieks, ir, ka mums ir ne tikai aptuveni 100 miljonu piešķirtais apjoms, kas ir zolīts Altum apjoms ziņā, bet mums ir arī ļoti precīzi atteikumu skaits, tie ir aptuveni 45%. Mēs tādu rokrakstu kā saglabājām miera laikos, mēs arī Covid laikā neesam atdevuši neko no tiem pamatojumiem, kas kalpo par atteikumu. Par atteikumu var kalpot GNU pazīmes, es ļoti lielā mērā arī ieklausies, ko Reinis stāstīja, ja, par to, ka ir situācijas, nu, kad jau diemžēl ir par vēlu, ja, un mums ir diezgan precīzs algoritms, kad mēs mēram GNU pazīmes grūtībās nonākuši uzņēmumu pazīmes uz 31. decembri. 2019. gadā mēs nevaram izdarīt neko, šādu kredītu mēs atsakam. Mēs atsakam, ja ir AML pārkāpumi, vai mēs redzam visu to visplašākajā nozīmē, ja, ar naudas izcelsmi, ja, arī šis laiks neko nav atcels šajos fizikas likumos. Tad programmu nevar piemērot, ja tie nav apgrozāmie līdzekļi, bet gribās kaut kādas investīcijas, piemēram, kreditēt. Un, protams, ja mēs redzam, ka nebūs spējīgi šo te kredītu apkalpot beigās. Šie ir tie pamati, kāpēc mēs redzam, ka tas apjoms ir zolīts, bet tajā pašā laikā tas siets ir tieši tā, ka COVID laikā nebūs nekādas atlaides pret normāliem fizikas, kā saka, finanšu likumiem. Nu, kopumā šie ir tie galvenie skaitļi par to, ko Altum kopš pagājušā gada marta paveicis. Mēs drīz varēsim savilkt to gada bilanci, jā, manuprāt, ļoti zolīdi. Mēs varam atļauties vairāk, bet tad tas ir bišķiņ iejaukšanās tirgu, manuprāt, un tad tas būtu bijis vajadzīgs, ja būtu bijis sliktāks scenārijs. Arī to, ko Mārtiņš, man liekas, lieliski ar skaitļiem arī parādīja, ka ir tāds bāzes scenārijs, un šobrīd mēs ejam ar Altum instrumentiem ļoti adekvāti laikam līdz šajā grūtajā laikā. Kā paldies! Jā, Reinu, liels paldies, un es domāju, ka tur ir arī tā māksla faktiski risināt tirgus nepilnības, nevis ar savu iejaukšanos viņas vēl papildu radīt. Tāpēc faktiski izspiežot, pieņemsim, privāto finansējumu. Tāpēc, kā nākošam, noslēdzot mūsu riņķi došu vārdu Dmitrijam Latiševam iezīmēt, varbūt, kā tad bankas vēl strādā faktiski izmantojot šos atbalsta instrumentus un arī visus citus instrumentus un ko mēs piedāvājam klientiem. Dmitrij, lūdzu. Jā.
Paldies, Sanita. Es labdien visiem. Prieks turpināt šo diskusiju un daudz svarīgas domas un informācijas jau ir izskanējušas. Protams, mēs visi sekojam un gaidām tās labas ziņas par pandēmijas pārvarēšanu un, kā jau izskanēja arī no arī Martina puses, tad atbilstoši daudziem prognozām un ekspektācijām tiek gaidīts, ka šogad, tīpaši otrā pusgada, būs strauja Eiropas un Latvijas ekonomikas atjaunošana. Un lai šis, bez šaudam, lai šis ekonomikas restāts būtu iespējams, tad ir svarīgi arī svarīgi nodrošināt uzņēmumiem to finanšu resursu pieejamību. Un tas arī šis gads ir tāds pāris brītis, lai sāka domāt par attīstību, jo, kā mēs redzam, mainoties apstākļiem, var gaidīt, ka būs tas par to daudz tiek runāts, tiek gaidams, ka būs arī izmaiņas tas saucamo supply chain, tas bez šādām var dot papildu un jaunas iespējas arī Latvijas uzņēmumiem attīstīt savu ražšanu un savu eksportu. Šis svarīgi, strategiski svarīgais uzdevums pilnībā sakrīt ar arī mūsu bankas un citas bankas prioritāte virzīme, pie kurai strādājam arī aizvadītā gada un vis lielāku uzmanību pievēršot uzņēmumu finansēšanai. Varu minēt, ka aizvadītā gada esam piešķīruši jaunas kredītas apmēram par summu 120 miljonu eiro un aktīvi strādājam, lai apkalpotu finansēt daudz nozares. Tas var minēt gan pārtikas ražošanas uzņēmumus, gan tirdzniecības un eksporta uzņēmumus, gan būvniekus, gan lauksaimniekus. Protams, visi aktīvie bija uzņēmēji no tādam augašam nozaram, kur naudas plūsmas perspektīvas bija labāk prognozējumas, kur bija lielāka pārliecība par spēju saražot vairāk un arī vairāk pārdot. Kā mēs visi labi zinām, Latvijā vairāk nekā 90% no uzņēmumi ir veido mazo un vidu segmentu. Tāpēc to izaugsmi šaubam ir ļoti būtiska loma. Tāpēc arī pagājušā gada laikā esam izveidojuši tādu īpašu programmu mazo un vidu uzņēmumu kreditēšanai, un faktiski esam izstrādājuši tādu iekšēju sistēmu, kas lielu finansējumu piešķirt izskaitīt vienkāršotā un pātrināta kārtībā. Tas nozīmē, ka mūsu programma ir tāda priekšrocība, tas ir spēja pieņemt visus lēmumus operatīvi uz vietas, un arī tas ir iespējas pieteikties, izmantojot atlīmātas rīkas un iespējas, kas šaubam arī ļoti svarīgi. Gribas minēt, ka, protams, arī 23. Gads ietekmēs uz to, uz tam ietekmēs bankas skatu uz to, kā vērtēt uzņēmumu finanšu stāvokli, finanšu veselību, par to arī jau bija komentāri no kolēģiem, un tas tiešām ir svarīgi arī mums visiem ņemt vērā, ka 20. Gads nebija tāda ziņa tipisks un neatspoguļo pilna jomā, pilna apmēra neatspoguļo potenciāla aizņēmēja spēju savu biznesu attīstībā. Gribas šajā sakarā arī pasvitrot un atzīmēt, ka arī pagājušā gada esam atvēlējuši lielāku summu, nekā bija realizēta faktiski darījuma. Par to arī no kolēģiem bija komentāri. Un tas ir sapratams, ka daudzi uzņēmēji nenoteiktības dēļ piebremzēja un acīm redzot uz laiku atlika savas attīstības plānus. Gribu sapratu, ka nav
nekāda pamata teikt un domāt, ka banks ierobežo kredītošanu vai negrib kredītēt tieši otrādi. Gan mūsu bankas, gan citas bija atvalījušas lielākas līdzekļus, nekā tie bija izmantoti. Šeit mēs varam tieši redzēt šo pieprasījumu trūkumu un ļoti ceram, ka šogad ņemot vērā jaunas iespējas un ekonomikas attīstību, šis pieprasījums arī būtiski augs. Pēc šaubām bankas vērtē un vērtas, kura potenciāla aizņemēja naudas plūsmu, kredispēju un dažreiz arī nāksies atteikt vai ieteikt pārstrādāt savu biznesa projektu, bet tā jau būs cits armas tēma. Gribu vēlreiz iezīmēt, ka arī šajā gada mūsu banka turpinās aktīvi kreditēt un pirmkārt tas attiecas uz mazajiem vidējiem uzņēmumiem. Kopā mums ir atvēlēts vairāk nekā 150 miljonu eiro piešķirt jaunas kredītas šogad. Paldies, Sanita. Jā, Dmitrī, liels paldies par šo apliecinājumu, kas apgāž varbūt šo maldīgo priekšstatu vai arī tādu apgalvojumu, ka bankas nedod un negrib dot kredītus. Es domāju, ka šīs dienas mūsu diskusijas viens no tiem iemesliem tiešām ir iedrošināt uzņēmējus varbūt šobrīd, tad, kad mazinās šī nenoteiktība un bažas arī, teiksim, vērsties pie bankām ar šiem saviem investīciju plāniem un projektiem. Un mēs esam gatavi piedalīties šajās sarunās un faktiski arī sniegt šos te komentārus. Bet viens no tiem mūsu virzieniem, kā jau mēs minējām, protams, ir arī kapitāla tirgus attīstība un faktiski konkurētspējīga vērtspapīrošanas regulējuma ieviešana ir viens no tiem uzdevumiem, ko mēs saredzam kā asociācija, kā to virzienu, kurā mēs virzāmies kopā ar valsts pārvaldes institūcijām. Un tāpēc mans jautājums varbūt būtu, kā ir mainījusies sabiedrības interesi, ņemot vairāk arī jau pieminēju šo vērtspapīra tirgus aktualitāti. Varbūt Reinim Rubenim es gribētu uzdot šo jautājumu, kā ir mainījusies sabiedrības interesi par darījumiem ar vērtspapīriem un ko mēs šajā kontekstā redzam un ko mēs varam pateikt, Reinu lūdzu. Jā, paldies. Bija arī pacēls roku un tieši to gribēju nokomentēt, jo klausoties Ieva Roberta un Reina Bērziņa, kā lai es gribēju nokomentēt, kas notiek pie mums Svedbankā. Un, protams, kad kapitāla tirgi veselīgai finanšu sistēmai un sektoram ir kritiski, un diemžēl, kā Roberts teica, diezgan Latvijā mazatīstīti, bet ņemot vērā, ka pagājušais gads ir bijis interesants, ir noteikts izmaiņas, un tās ir gribēju nokomentēt. Un tiešām, vai nu tas ir pandēmijas dēļ, un to, kad vairāk cilvēki pavada, nu, teiksim, attālināt un digitālajā vidē, vai varbūt dēļ pandēmijas, ļoti būtiski nokrita finanšu tirgi pavasarī un piedāvāja iespējas, kā lai skai iet ļoti izdevīgi šajos tirgos. Varbūt arī dēļ, teiksim, centrālo banku monetārās politikas un lielam arī paziņojumam, ka viņi savā ziņā pumpējas naudu neierobežotā daudzumā vai tik daudz, cik būs nepieciešams, vai ir tas dēļ, nu, ar dēļ tā, kad, man liekas, arvien plašāk uzkrājušās kaut kādas inflācijas gaidas un bailes. Viss šis ir novedis pie tā, ka arī Latvijā ir palielinājusies interesi par finanšu tirgiem un vērtspapīriem un akcijām. Pie mums bankā 2020. Gadā vienā gadā atvērtie vērtspapīra konti ir trīskāršojušies un jau ir aptuveni 5000 privātpersonu konti. Aktivitāte darījumos ir dubultojusies un arvien vairāk mēs redzam, kad arī Latvijā cilvēki diversificē savus ieguldījumus un uzkrājumus, un lai arī vēsturiski mēs tiešām esam bijuši nekustamā īpašuma reliģijas lielvalsts, nu varbūt arī peer-to-peer spekulatīvo platformu un arī SMS kredītu lielvalsts, bet ir cevišķi tā kā, varbūt šī jaunā profesionāļu paaudze, izglītotā paaudze, arvien vairāk iegulda normālās starptautiskās publiskās kompānijās. Diemžēl gan ne Latvijas kompānijās. Tā kā kas varētu, varbūt, nu, nezinu, veicināt viņu interesi un audzēt šo visu, teiksim, uzkrājumu veidu,
Nu, pats svarīgākais varētu teikt tā, ka pats svarīgākais ir, lai būtu, kur ieguldīt. Diemžēl šādu iespēju Latvijā un arī Baltijā nemaz nav tik daudz. Ja mēs skatāmies, kāda bijusi, teiksim, tendence pēdējā desmitgadē Baltijas biržās, tad emitentu skaits ir sarucis no gandrīz 90 uz drusku virs 60. Ja? Tas ir diezgan liels kritums emitentu skaitā. Protams, ka ir svarīgi finanšu kapitāla tirgus attīstībai tādi notikumi, kāds bija Lietuvā, Ignitis IPO, kurā piedalījās aptuveni 7000, nu, saucamie retail investori vai privāti personas, kuri gan no Latvijas bija tikai 300. Es domāju, ka tas vien pasaka diezgan daudz, ka Latvijā, teiksim, mēs esam stipri kūdrāki nekā arī kaimiņais arī šajā jautājumā. Kas varētu to visu iekustināt? Nu, man liekas, ka tas arī jau ir tūkstots kārtīgi pieminēts ir, protams, ka lielo valsts uzņēmumu kotēšana biržā, bet ar piebildi saglabājot valsts kontroli, kotēt vajadzētu, nezinu, 15, 20 līdz 25% no akciju apjoma. Šim, protams, vajag politisko gribu Latvijā un arī, nu, kā lai saka, jā, kaut kādus lēmumus, jo kritiski, lai tas notiktu un šis tirgus iekustētos, ir tas, ka mums Latvijā ir jāizveido tā saucamā mazā investora bāze, jaunā šī akcionāra bāze. Un jo vairāk iespēju būs ieguldīt, jo lielāka būs interese, jo lielāka būs aktivitāte, kas ievilks arī ar vienu atkal jaunus interesentus. Un tā, jābūt ir tiem ievilcējiem. Tā kā valsts uzņēmumi ir tas veids, ko droši vien vajadzētu mēģināt izdarīt tuvākajā nākotnē. Paldies. Jā, Reina, paldies par šo komentāru. Mums ir ienācis arī jautājums Kerlī un Mārtiņam saistībā ar to, ko jūs minējāt par Lietuvu. Faktiski jautājums ir sekojošs. Ja mēs tā skatāmies uz Lietuvas ekonomikas attīstību, tad pēc būtības šis ekonomikas kritums salīdzinoši ir mazākais Baltijā, bet attiecīgi minētais kritums attiecībā uz kredītu portfeli ir pieminēts kā lielākais. Kā jūs to varētu komentēt? Lūdzu, Kerlī vai Mārtiņi, kurš no jums pirmais? Paldies, Sanita. Jā, es varu sākšu un Mārtiņi droši papildini mani. Tas, ko mēs redzam no savu klientu portfeļa un ar ko varētu paskaidrot, ir tas, ka Lietuva kopumā ir lielāks transporta vai transportēšanas nozare, nekā tas ir sazinoši ar Latviju un Igauniju. Un tā nozara arī gan aktīvi ir izmantojusi šim kreditēšanas iespējas, un, protams, arī bija diezgan būtiski ietekmēta līdz ar pandēmiju. Otrakārt, kas bija vērojams, kad lielie uzņēmumi, tieši lielie, netiek daudz maziem video uzņēmumi, viņi izmantoja to, ka viņiem ir pietiekami liela resursi pašiem savu finansēšanas, nu, ja skaidrās naudas gandrīz vai līdzekļi, ja tā varētu teikt, un izmantoja tos resursus tā vietā, lai turētu pa negatīvām likmēm to naudu kaut kur bankas kontos, kas Lietuvā ir bijis diezgan tā izteikta parādība, ka lielam uzņēmumam liela atlikumi bija ir ar mīnus likmēm, tad uzņēmumi bija jāpiemaksā. Vēl ja salīdzinu ar Igauniju, tad tas, ko tur varēja redzēt, ka uzņēmumi turpināja investēt būtiski nekustamu īpašumu tirgu un nekustamu īpašumu projektos neapturotos, ja mēs tā salīdzinām pret gan Lietuvu, gan arī Latviju. Jā, paldies, Kerlī. Mārtiņ, vai tev ir kas piebilstams? Jā, varbūt tikai daži vārdi. Viens tiešām pilnīgi piekrīt šī te autopārdēm nozare, ir ļoti būtisks faktors, visticamāk, Lietuvā viņa ļoti liela un Eiropā ir mainījušies spēles noteikumi šajā nozarē ar mobilitātes pakotu notro. Tādēļ nu, nozarē ir diezgan īs kredītu termiņš un ātra amortizācija. Tam noteikti ir ietekme, bet tos, es domāju, tieši šī te Lietuvas ekonomikas labais sniegums arī varbūt ir galvenais faktors, jo struktūra Lietuvas ekonomikai ir no visām trīs Baltijas valstīm priekš Covid krīzes vislabvēlīgākā. Liela rūpniecība, liela tirdzniecība, nav lielo, teiksim, ne Air Baltic, ne Tallink, nu, kaut kādu tādu uzņēmumu, kas būtu būtiski ietekmēti, arī turisms ir relatīvi neliels. Un šiem tie rūpniecības, tirdzniecības uzņēmumiem gads bijis labs, līdz ar to mēs skatāmies noguldījumus
Lietuvas uzņēmuma noguldījums, tie ir auguši vairāk par 30% pagājušo gadu ārkārtīgi strauši pieaugums. Un, protams, ka daļa šīs naudas ir izmantot nomaksāt kredītus. Nu, un, iespējams, arī nedaudz valsts atbalsta formas un apmērs arī ir bijis faktors, tā skaitā, teiksim, diezgan plaši atliekot nodokļu nomaksas, kas atkal nu, savu veidu nedaudz pārkreditējis no bankām uz valsts sektoru. Nu, vairāk faktoru kopumā, kas to arī izskaidro, manuprāt. Sanita, to es nomutējusies, bet es labprāt arī nokomentētu. Kā lūdzu, ja es varu. Ja. Es gribēju nokomentēt, es atzīšos, ka es dalu varbūt drusku savādāk viedokli. Man liekas, ka kredīta pieprasījuma tirgus Lietuvā ir ļoti, ļoti aktīvs un man liekas pat visaktīvākais un ar vislielākiem pieaugumiem savā ziņā bijis. Bet kāpēc tieši banku kredīta portfeļi varbūt ir drusku sarukoši un izrāda negatīvu, kā lai saka, zīmes atsevišķos portfeļos ir tas, ka diezgan lieli kredīti tika refinansēti uz obligāciju, nu, teiksim, tirgu. Tāpat, man liekas, ja es nemaldos, vairākus 100 miljonus izlaida un refinansējās uz obligāciju tirgu. Tā kā šī pati aktualitāte, par ko mēs tikko runājām, kapitāla tirgus attīstība, tur ir uzņēmums aktīvākus tempus. Tas laikam ir galvenais, jā, bet otrs arī tas, ka Lietuvā arī diezgan agresīvi ienākuši tādi spēlētāji kā Eiropas Investīcija Banka un EBRD, un arī viņas šādas tādas lielas kredītas refinansē, kuri, man liekas, ka neieiet vietējo banku, teiksim, statistikā, viņi paliek ārpusē. Bet kā kopējais finansējuma apjoms Lietuvā ekonomikā raujās ar stipri lielākiem soļiem uz priekšu, tā skaitā veids ieguldījumus un uzņēmumi iegulda tieši tagad, varbūt ar daļēji tajās inflācija gaidās, saprotot to, ka tagad ir jāiegulda un tagad ir jāaizņemās. Tā kā es nedomāju, ka tur kaut kāds kritums aktivitātē būtu tieši pretēji. Jā, Reina, liels paldies par komentāru, un es gribētu turpināt diskusiju, uzdodot jautājumu visiem diskusijas dalībniekiem. Faktiski mēs arī šeit runājām par mūsu prioritāro virzienu ilgtspējīgs finansējums, bet mēs saprotam to, ka varbūt ne visi līdz galam mūsu klienti šobrīd saprot, ko tas nozīmē un ko tas sevi ietver. Un līdz ar to, kā mēs redzam, kādas iespējas ir veicināt iedzīvotāju un uzņēmēju interesi par šiem zaļā finansējuma risinājumiem, ko mēs ikdienā daram un ko mēs esam gatavi darīt varbūt vēl vairāk un turpmāk. Varbūt es sākšu ar Ievu Tēteri. Jā, Sanita, paldies par jautājumu. Man liekas, ka jautājums ir ļoti, ļoti plašs un tā kā arī tu iezīmēji sākot no iedzīvotājiem un līdz uzņēmējiem un arī valsts publiskajam sektoram. Un kā es jau sākumā iezīmēju, ka šis noteikti būs mums viens no aktuālajiem dienas kārtības jautājumiem ejot uz priekšu. Ko mēs varētu darīt? Es domāju, ka ja mēs sāktu ar iedzīvotājiem un privātu personām, tad noteikti bankas var ietekmēt, jo bankas ir tās, kas varētu piedāvāt produktus, zaļos produktus. Tie varētu būt zaļie līzingi, elektroauto iegādēji, tie varētu būt iespējams produkti māju energoefektivitātes celšanai. Nu, dažādi veidi, teiksim, produkti, kas tiešām veicinātu iedzīvotājus aizņemties un savu ikdienu virzīt tajā nu, zaļajās sliedēs. Noteikti mēs turpināsim šo iesākto, jo ir jau daudz produktu jau tirgu, bet es domāju, ka mēs varētu arī veicināt diskusiju ar publisko sektoru un paskatīties, vai var arī kaut kādā veidā stimulēt caur nodokļu atlaidēm, caur tādu fiskālo stimulāciju, lai tiešām iedzīvotājiem būtu interesanti to izmantot. Savukārt, ja mēs runājam par uzņēmējiem, tad man liekas, ka tā lielā pārkārtošanās būs ļoti dažādās nozarēs. Un būs liels darbs jāiegulda gan pašiem uzņēmumiem, gan arī bankām sadarbojoties un saprotot, kas tad īsti ir tas zaļais kurs, jo, kā jau es teicu, Eiropa paredz, ka katru gadu būtu jāiegulda, tur, man liekas, bija no 160 līdz 270 miljardiem eiro, lai mēs sasniegtu to savu mērķi, ko Eiropa nolika zaļā kursa ietvaros,
Un, protams, kad Eiropa ļoti cieši mēģinās uzraudzīt, lai šī nauda tiktu novirzīta tieši zaļajiem mērķim, un šādi līdzekļi noteikti primāri izies caur finanšu sektoru. Tātad finanšu sektors atkal būs tas sektors, kuram lūks uzraudzīt un pareizi šo naudu novirzīt. Ja. Un tāpēc, man liekas, ka mums ir jāiegulda tieši tajā sadarbībā, lai mēs atrastu kopsaucējus ar uzņēmējiem un saprast, kas ir tās lietas, kur tieši. Ja. Es domāju, ka enerģija noteikti ir viens no tādiem lieliem jautājumiem. Skatoties kaimiņos, noteikti var redzēt, ka mēs esam labi zaļajā enerģijā, bet to mums iedod hidro, bet savukārt kaimiņos ļoti attīstīta ir vēja enerģija, iespējams, ka tur mums ir iespēja attīstīties un augt. Būvniecība, manuprāt, ir paņēmus nozar šo jomu, un katrs nākamais projekts ir arvien energoefektīvāks, bet atkal jautājums, vai mēs to mākam uzskaitīt, izmērīt un arī parādīt tālāk Eiropai. Tā kā es domāju, ka jā, ja par uzņēmējiem sanī, tad es teiktu, ka tur ir ļoti plašs lauks un jāskatās ar katru pārunājot individuāli. Mēs savā bankā jau šo procesu esam iesākuši ar lielākajiem saviem kredītņēmējiem, jau esam pārunas veikuši un esam sākuši arī dokumentēt un uzskaitīt savu portfeļu, tā teikt, zaļumu vai varbūt portfeļa pāriešanu no brūnā zaļajā. Ja, un tas noteikti būs tas, kur finanšu industrija veltīs ļoti liels resursus turpmāko gadu garumā, lai novērtētu to savu ietekmi caur kredītņēmējiem. Lielas paldies, Ieva. Es gribētu lūgt, varbūt tās pakomendēt arī Reina Rubens, zinot, ka Svedbankai ir virkne šo zaļo produktu, jau tagad saules paneļi un visādi citādi produkti varbūt var iezīmēt tiešām to, kas jau ir izdarīts un kas ir varbūt pipeline, ko mēs plānojam darīt tuvākā laikā. Es atzīšos, ka Ieva ļoti labi, kā lai saka, atbildēja jau šo jautājumu, bet es domāju, ka taisnība ir pirmās iestrādnes dažādos, teiksim, šajos ilgtspējas vai zaļajos produktos, nezinu, aizdevumi saules enerģijas ražošanai, mājsaimniecībām, aizdevumi uzņēmumiem saules bateriju, vēja, turbīnu un siltumsūkņu iegādē, ja, uzlaboti nosacījumi jaunu un lietotu pazemināt vai nulles CO2 emisijas transporta līdzekļu iegādē, privātu māju energoefektivitātes uzlabošanai aizdevumu un tā tālāk. Bet arī šeit man atkal ir jāsaka, ka, nu, teiksim, arī Ieva jau pieminēja, ka ir jādomā arī par valsts, teiksim, iesaisti šīs politikas veidošanā ar vai no subsīdijām vai nodokļu atlaidēm, jo atkal jāsaka, teiksim, Lietuva un arī Igaunija mums ir priekšā. Kā piemēru es varu pieminēt šīs, teiksim, šeit vidēji draudzīgie auto, teiksim, Svedbankā mēs, teiksim, pagājušā gadā esam nofinansējuši kaut kāds aptuveni 1200 mašīnas Baltijā, ja, šos vidēji draudzīgos auto, no kuriem gandrīz puse ir, teiksim, Igaunijā un praktiski 400 plus mašīnas ir Lietuvā. Un Latvijā, diemžēl, tikai kaut kas ar 200 mašīnām. Un šeit ir jāsaka, tas iemesls, ka pēc es tā ir tas, ka, teiksim, Lietuvā valsts paredz šīs subsīdijas lietotam auto 2000, jaunam auto 4000. Arī Igaunijā šīs atbalsta programmas ir, teiksim, nezinu, līzinga ņēmējiem, kurš iepērk šo vidēji draudzīgo auto un tā tālāk. Mēs redzam, ka Latvijas sabiedrības un iedzīvotāju vidē šī, nu, teiksim, interese ir un atvērtība šiem, nu, teiksim, vidē draudzīgajiem auto vēlmi, viņas iegādāties ir, bet, nu, protams, kad atur cena, jo viņi ir pietiekami, nu, teiksim, dārgi un šī atbalsta no valsts puses nav, nu, tad ir jāpērk par tirgus cenu. Nu tā, bet mēs domājam, protams, ka par to būs jādomā, jo transporta nozara, protams, ir lielākā siltumnīca efekta gāzes emisijas avots Latvijā un rada gan arī trešdaļu no visām emisijām un bez aktīvas, teiksim, valsts iesaistīšanās šos rādītājus, teiksim, samazināt būs diezgan pagroti. Es teiktu, ka valsts atbalsts šīm iniciatīvām,
ļoti rūpīgi ir jādomā, kā tiks adaptēta šī jaunā likumdošana, kā viņa ietekmēs mūs. Es domāju, ka būs daudzi sāpīgi jautājumi mums jāatbild. Es nezinu, teiksim, ir vispārīgs priekšats, teiksim, par tām pašām oglēm. Ja? Teiksim, arī Svedbanka savā politikā ir paziņojusi, ka mēs vairs tur nefinansēsim tur ogļu ieguves un ar tos uzņēmumus, kas izmanto ogles, teiksim, kaut kādā siltuma enerģija vai tā tālāk. Bet nu, jautājums ir, teiksim, par transportētājiem, kā mēs zinām, dzelzceļam praktiski lielākā daļa no kravām sastāda ogles. Nu, tad būs jautājums, kāda ir valsts politika, kāda ir uzņēmuma politika, nu, teiksim, vai viņiem būs politika uz šo, nu, teiksim, ilgtspējīgo kursu un kā tas viss ietekmēs, kāda nāks regulācija, kā tas ietekmēs mūsu, teiksim, scoring modeļus, mūsu kapitāla prasības, līdz ar to eventuāli arī cena finansējumam un tā tālāk. Tā kā es domāju, ka būs ļoti daudz interesanti jautājumi, kas būs jāatbild, bet arī ļoti sarežģīti jautājumi. Un skaidrs, ka šī sadarbība starp bankām, industriju un regulātoru šeit būs neizbēgama. Jā. Paldies. Liels paldies, un es domāju, ka viens no tiem būtiskiem aspektiem, protams, ir arī valsts atbalsta programmas, tāpēc Reinim Bērziņam nākošajam vārds. Lūdzu, varbūt pakomentēt, jau šobrīd Altuma daudz dara šajā kontekstā, un varbūt arī tad iezīmēt to, kas jau ir izdarīts un kas tiks darīts. Es domāju, tas jaunums, kas ir šobrīd tieši arī Covid laikā ticis piedāvāts, un burtiski pirms pusotras divām nedēļām arī valdība lēma šo atbalstu, un mēs šobrīd ar bankām aktīvi strādājam pie tā, lai varētu pēc iespējas ātrāk arī šos darījumus tātad arī realizēt, ir tieši instrumenti privātmāju energoefektivitātes celšanai, ja, tātad viens dzīvokļu variant arī, ko Reins, manuprāt, arī precīzi jau pieminēja, ja varbūt tālāk nē, jo tur tajā stāstā, ko tas tieši paredz, bet, ja nemaldos, bija tieši tas domāts, un tur ļoti īsi no manas puses, tātad tur būs garantija līdz 20 tūkstošiem arī, ko mēs tātad bankas aizdevumam dosim. Tur būs tehniska palīdzība līdz 1000 eiro un vēl 5000 grants arī skaidrs tas signāls, kas ir. Un atkal, es domāju, tieši šādā gadījumā valsts ir parādījis, ka tieši nu, šī ir tā vieta, kur tiešām tas grants arī ir nepieciešams kā dāvinājums, lai arī šo energoefektivitāti pēc iespējas veicinātu. Tas ir viens sektors un pa privātu mājām šis ir būtiskākais jaunums. Otra liela lieta ir arī, ko tu jau, Sanit, minēji, ko mēs darām pēdējos gadus, un mums kopš 2017. gada ir programma, kur ir tieši saistīta, nu, precīzi vārds vārdā ar to, kāda ir šī te zaļā finansējuma arī jēga, ilgtspējīga finansējuma jēga. Mēs pirmā obligāciju emisiju, mums bija Green Bondi, un to programmu, ja vēlāk mēs emitējām obligācijas un virzījām citiem mērķiem Zemes fondam un vairākām citām iniciatīvām, pirmā bija tieši šim, un mums tie projekti ir izvietoti tikai šādos, šis finansējums izvietots tikai šādos projektos, kur ir ilgtspējīgi, kur ir zaļi, un tie piemēri ir ļoti vienkārši. Piemēru mēs varam paņemt arī tās pašas elektromašīnas, arī tika pieminēts. Mums arī ir viens darījums liels pagājušo gadu notika ar fiksiju mašīnām, droši vien esat redzējuši arī Rīgā pilsētā, ja, tātad 100 mašīnas šādā veidā nofinansējām. Ir bijuši darījumi, kas ir saistīti ar ESCO kompānijām. Jūs zināt, ja tie ir šie tie operātori, kas ieiet principā iekšā kādā objektā, pierāda, ka var lietas darīt energoefektīvāk, veic šos darbus, nu, un tad viņi savā ziņā var aizrīties ar naudas plūsmu. Ja, un tad mēs viņiem esam arī piešķīruši finansējumu RCG Lighthouse maksimālajā iespējamā apjomā. Ja, šī programma bija līdz 2,85 miljoni. Un pēdējais varbūt tāds mazāks piemērs ir, bet pietiekam arī svarīgs, šāda programma var tik lietot arī, piemēram, katlumāju draudzīgāk un automatizētai pārveidēji pavisam mazās pašvaldībās. Nu, mums ir Engure, kur ir Smārdzes pagasts, un tur ir maza vieta Milskalnē, ja, bet kurā, manuprāt, tiešām labi viņi realizējuši projektu. Pārsimts tūkstošu vērts projekts un precīzi atbilst gan ilgtspējīgai, gan zaļākai domāšanai. Nu, šie ir tādi ļoti konkrēti projekti, kas mums slēpjās aiz tā karoga, ko mēs esam vicinājuši, ja, un tas, ko mēs, protams, redzam, nu, mēs savas nišas ietvaros to varam izdarīt. Es domāju, tieši ar banku kopējo spēku un ar jūsu to, ar šo te pašreizējo gribu, es domāju, ka šis ir tas brīdis, kad tie apjomi augs. Un varbūt pēdējā tēze no manīm, es vakardien arī biju Saimes komisijā, kur daudz runāja par tā saukto RRF-u, ja, un visu šo te plānu. Nu, tur ir liels uzsvars uz energoefektivitāti, un, manuprāt, tā simbioze starp valsts instrumentiem un starp finanšu institūcijām dos pietiekam pamatu, lai nākamajos gados mums tie skaitļi būtu savādāki. Paldies.
Jā, Reina, liels paldies. Un vēl noslēgumā mums ir ienācis viens jautājums, un ņemot vērā to, ka mēs vienmēr esam arī deklarējuši, ka faktiski ēnu ekonomika pēc būtības ir viens no būtiskākajiem šķēršļiem, faktiski, lai saņemtu finansējumu, tad konkrētais jautājums ir, kā nodokļu likumdošanas izmaiņas valsts sociālās apdrošināšanas obligāto iemaksu jomā, kas vairāk skar mazos uzņēmumus, varētu ietekmēt uzņēmumu caurspīdīgam un finansēšanas iespējas, notiecīgi iespējas kreditēties. Varbūt, es nezinu, kurš vēlās atbildēt, varbūt ievest lūgtu tevi iezīmēt šo jautājumu. Paldies, Sanita. Es domāju, ka ar tiem nodokļiem un to caurspīdīgumu un ēnu ekonomiku, man kaut kā liekas, ka ne tieši tas, cik liela ir likme un ne tieši tas, kā varbūt likmes sadalās starp dažādiem nodokļu veidiem, mainīs to attieksmi, kā uzņēmēji vai nemaksā nodokļus. Man kaut kā liekas, ka tie uzņēmēji, kuri nodokļus maksā un tiešām arī cenšas maksāt, tie to turpinās darīt un tad... Man negribētos teikt, ka ēnu ekonomiku varam izskaust tikai pamainot likmes. Viena lieta gan, ko mums vajadzētu pamainīt, man liekas, ka mums tomēr vajadzētu ļoti aktīvi runāt par to, ka nodokļu likumdošanai ir jābūt vienkāršai un saprotamai. Tā, lai jebkurš mazais uzņēmējs, kurš paņem likumu, var saprast, cik, kā un kad viņam būs jāmaksā un nemainīt. Bet tas, ka pamainot kādu procentu punktu starp nodokļiem, es nedomāju, ka tas ietekmēs attieksmi, vai nodoklis tiks maksāts vai nē. Un vēl man šeit noteikti gribētos teikt, ka nu, ir jāsaprot, ka tie riski, kas ir ēnu ekonomika, nodokļu nemaksāšana, nu, bankas vienmēr šādos gadījumos teiks, ka šie riski nav iecenojami cenā un nebūs tā, ka uzņēmēji, kuri ir pelēkajā zonā, aizņemsies pa dārgākām likmēm bankās. Es domāju, ka banku likmes nespēs nodrošināt nodokļu nemaksāšanu. Vienkārši, nu, ja nebūs caurspīdīga ekonomika, tad arī droši vien, ka nebūs tas finansējums tieši no bankām. Varbūt, kad kāds vēl var papildināt, es nezinu, Kerlī Reini. Tā Sanita ir atkal nomutēta, mēs Sanita nedzirdam, bet man liekas, ka tu pateici ļoti, es piekrītu tavam jau viedoklim, man liekas, ka tad, es gribu pateikt, ka arī tas, ja banka atsaka šim nodokļu nemaksātājam kredītu, arī tas šo kredītu pieprasītāju stimulē sāk nodokļus maksāt. Es domāju, ka to arī vajadzētu novērtēt, ka tas arī ir mehānisms kādā veidā, kā lai saka, skaidrot un aicināt uzņēmējus tomēr, kā lai saka, transformēt un nākt ārā no pelēkās zonas, jo, kā es teicu, Latvijā tas procents, kuri ir, nu, viņš ir salīdzinoši tomēr neliels vēl joprojām. Liels paldies visiem. Mēs esam strauji pietuvojušies arī mūsu diskusijas noslēgumam. Šobrīd ir iespēja vēl tā kā fināli remarkām, ja kāds grib kaut ko vēl piebilst, tad lūdzu celiet rokas. Ja ne, tad apkopojot, es vēlreiz gribētu vienkārši uzsvērt tikai to, ka šis ir diskusijas sākums. Mēs esam uzsākuši pagājušajā vasarā diskusijas arī ar uzņēmējiem ļoti dziļi. Bez tā, ko diskutē katra banka ar saviem klientiem, mēs kā asociācija mēģinam strādāt ar mūsu sadarbības partneriem, kas ir uzņēmēji pārstāvošās organizācijas un arī faktiski izprast tās pamatlietas un tos virzienus, kuros mums vajadzētu turpināt strādāt un diskutēt gan ar mūsu klientiem, gan savā starpā, lai kopumā pēc būtības tiešām mēs varētu pēc pandēmijas kā ekonomika atkopties ar pietiekošu finansējumu. Un šis finansējums būtu atbilstoši diversificēts. Tas būtu gan kredītfinansējums, gan kapitāla tirgus instrumenti, kur tiešām jāsaka, ir priecīga ziņa, ka šie jautājumi virzās arī no finanšu kapitāla tirgus puses. Pēc būtības ar šiem kapitāla tirgus veicināšanas pasākumiem, līdz ar to mēs noteikti asociācija esam ļoti atbalstoši un ļoti iesaistīti visos šajos jautājumos, un jūs arī nopat dzirdējāt no mūsu biedru augstākās vadības puses pēc būtības to, ka mēs esam gatavi
kreditēt, mēs esam gatavi piedalīties attīstībā, bet šajā gadījumā tiešām šis ir arī pieprasījuma faktors. Nāciet pie mums faktiski ar saviem investīciju projektiem, jo šis ir brīdis, kad finansējums ir salīdzinoši lēts, pieejams labiem investīciju projektiem, uzņēmumiem ar labu pārvaldību un stipru finanšu pozīciju. Tā kā šis ir brīdis attīstībai, kura mums tad ir kopīgiem spēkiem jākaldina. Paldies visiem šodienas dalībniekiem un visiem tiem, kas uzdeva jautājumus. Un tiešām mēs arī šādas diskusijas atkārtosim atkal tālāk rudenī. Un es ceru, ka jums bija interesanti skatīties un mums bija pašiem interesanti piedalīties. Tā kā paldies visiem un uz redzēšanos. Paldies. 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 Uz redzēšanos. Vislabu.